Lai gan ārkārtējās situācijas laikā kultūras pasākumu norise ir krietni ierobežota, dažas iestādes, ievērojot stingrus drošības pasākumus, turpina vai atsāk darboties. Pašlaik Daugavpilī var apmeklēt novadpētniecības un mākslas muzeju, Māla mākslas centru, Latgales centrālo bibliotēku un tās filiāles, bet sestdien 12. Decembrī durvis atkal ver Marko Rotko mākslas centrs. Daugavpilieši labprāt ņem bibliotēkās grāmatas un citus iespiedu darbus lasīšanai mājās. Vispieprasītākie tradicionāli ir mīlas romāni un detektīvi. Interesi raisa arī vēsturiskie un biogrāfiskie daļdarbi, izcila personību memoāri, bet jaunieši dod priekšroku piedzīvojumu fantastikas un fantāzijas žanra darbiem. Tuvojoties svētkiem, lielāka uzmanība tiek pievērsta arī grāmatām par Ziemassvētkiem un jauno gadu. Grāmatu izvēle ir patiesi plaša. Novembra nogalē bibliotēku plauktās nonākuši vairāk nekā 1000 jauni iespiedu darbi latviešu, krievu un angļu valodā. Jaunumi gaidāmi arī decembrī. Daudzās bibliotēkas aktivitātēs var piedalīties arī digitālajā vidē. No šīs sestdienas 12. Decembra atbildīgu apmeklētāju pieņemšanu atsāk Daugavpils Marka Rotko mākslas centrs. Šeit būs iespējams apskatīt pastāvīgo ekspozīciju Markas Rotko dzīve un māksla, kā arī 7 mainīgās ekspozīcijas, kurās apkopoti pašmāju un ārzemju mākslinieku darbi. Visus apmeklētājus lūdz korekti lietot sejas maskas, ievērot distanci no citiem apmeklētājiem, kā arī atturēties no centra apskates, ja ir jūtamas augšējo elpceļu saslimšanas pazīmes. Decembra sākumā pēc pārtraukuma darbu atsāka Daugavpils novadpētniecības un mākslas muzejs un Māla mākslas centrs. Pašlaik tie ir atvērti individuālajiem apmeklētājiem. Māla mākslas centrā apskatāma Tautas lietiškajās mākslas studijas Latgale 40 gadu jubileja un Māla centra 10 gadu jubileja veltīta keramikas izstāde 10x4. Muzejā arī vēl aizvien apskatāmas vairākas interesantas un savdabīgas mākslas un vēstures izstādes. Neparasts salikums ir stiklo un ādas priekšmetu izstāde tik dažādi kopā. Novārtā netiek atstāti arī Daugavpils mākslinieki, bet lielāko popularitāti apmeklētāju vidū šobrīd izpelnās interjera izstāde padomju laika dzīvoklī. Muzejā norāda, ka pēdējā laikā vairums apmeklētāju izvēlas aktivitātes svaigā gaisā, tāpēc iegriežas nevis muzejā, bet tā pagalmā, kur apskatāma Ziemassvētku instalācija Muzeja Baltā pasaka, turpinot pasaku motīvu, kas šogad valda pilsētas svētku rotājumos. Dodoties ārpus mājām, iedzīvotājs aicina ievērot visus nepieciešamos drošības pasākumus, lai nekas neaizainotu svētkus. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.